Nav noslēpums, ka seniori, neraugoties uz cienījamo vecumu, ir viena no aktīvākajām iedzīvotāju grupām. Izņēmums nav arī Madonas novada Mārcienas pagasts, kur šajās dienās tika aizvadītas senioru netradicionālās sporta spēles. Lai aizmirst par tām slimībām, kas visus noka, par visādām negācijām, naudas trūkumu, mēs sev rīkojam svētkus ik pa laikam, dažne dažādus. Tad sanāk tādi arī tādi, godīgi sakot, 40 gadnieki, viņiem nav kur likties, un viņi mums piederīgi. Mēs ņemam viņus pretī. Seniori pasākumi ir tie, kas ir visvairāk apmeklēti, un pateicoties mūsu pensionāru biedrības priekšsēdētājai Ģinai, viņi tiek izdomas bagāti, un cilvēkiem patīk. Un tas ir pats galvenais. Sacensību diena iesākās ar svētku parādi un komandu prezentāciju, kur neiztrūkstoša bija gan dziesma, gan komandas vizuālais noformējums. Nepārtraukti virmoja smiekli un šķita, ka rūpes un raizes ir palikušas kaut kur pa ceļam vai atstātas mājās. Mēs jau esam tādi atraktīvi, lustīgi. Ja mūzika skan un viss notiek, kāpēc, lai mēs te kreņķētos daudz? Un būs diplomi un zupasēšana un balvošanas un ziedi mums arī tur jau gaida. Tā kā darīsim visu, ko varam. Gribas jau uzvarēt, bet nu, būs tā, kā būs. Sacensības noritēja dažādās disciplīnās, pārbaudot seniorus gan veiklībā un precizitātē, gan prasmē pasmieties pašiem par sevi. Visi veidi ir novesti no profesionālā uz tādu veiksmes stāstu. Kuram paveicas, tas to izdara. Bet, nu, protams, ir padomāts par viņu veselību, lai cilvēki gados negūst traumas, lai viss ir tā mierīgi. Bet, nu, es skatos, ka viņiem patīk. Kā uzsver Jevgēnijs, netradicionālās sporta spēles ir tikai viens no pasākumiem, kuros seniori, neraugoties ne uz ko, spēj aizmirst par ikdienu un ļauj sportiskam azartam. Viņi ir brīnišķīgi. Viņi startē šādās tādās disciplīnās, kur nekurs katrs jaunietis vēl var nostartēt. Mēs šodien cīnīsimies par godalgām, par medaļām. Cilvēki rādīs visu, ko viņi māk un spēj, un mēs mēģināsim viņiem to dienu padarīt skaistāku, jaukāku un priecīgāku. Kā liecināja sporta laukumā notiekošais, senioru sporta diena, ko organizējusi Mārcienas pensionāru biedrība sadarbībā ar kultūras un sporta darba organizatoriem, Mārcienā ir izdevusies.